Šodien Ogres novada domas sēdē pieņemts lēmums, kas nākotnē uzlabos turismu informācijas centra darbību. Turismu informācijas centrs faktiski tiek nodalīts no muzeja. Šobrīd viņš nav vairs muzeja pakļautībā, bet tiek izveidota kā atsevišķa pašvaldības struktūra vienība Ogres novada turisma informācijas centrs. Tā kā informācijas centrs turpmāk darbosies kā atsevišķa pašvaldības struktūra vienība, tam arī finansiāli būs plašākas iespējas. Izveidot informatīvos materiālus, izveidot koncepciju par Ogres novada turisma attīstības iespējām, jo mēs Ogres novadu redzam kā ļoti pievilcīgu un labu turistiem, tāpēc šīta nepieciešamība izveidot jaunu struktūru vienību, kas būtu patstāvīga un kļūtu spēcīgāka un varētu piedāvāt plašāku piedāvājumu, jo šobrīd bieži vien dzirdam no mūsu pilsētas un novada apmeklētājiem, ka informācija ir nepietiekama. Priekšsēdētāja vietnieks atzīst, ka nākotnē iespējams tiks paplašināts ar informācijas centra darbinieku skaits. Pašlaik centrā strādā divi cilvēki. Šobrīd, lai gan struktūrāli centrs atdalīts no Ogres vēstures un mākslas muzeja, tas vēl joprojām atrodas muzeja telpās Brīvības ielā 36. Kristi Dzeviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.